Re! Viss ēters ir te! Jaunķemera pludmalē notikusi talka, kuras dalībniekiem bija jāizrok un jāizravē tur augošā krokainā roze. Pagājušā gadsimta vidū krāšņā roze ievesta Latvijā, lai nostiprinātu kāpes. Taču tagad eksperti to atzinuši par invazīvu augu, kura izplatība jāierobežo, lai dotu vietu vietējām graudzālēm. Kad darbs ir pāros, tad uz pāri ir viena lāpsta. Un otrs cilvēks tad ir tas, kas savukārt lāpstotāju uzrakto izvāc šos sakļējus. Ja? Saņēmuši lāpstus un darba cimdus ap 20 aktīvisti dodas uz Jaunķemeru pludmali, lai veiktu pavisam neierastu iznīcināt krokainās rozes, kur latīniskais nosaukums ir Rosa Rugosa. Krokainās rozes kāpu zonā ieņēmušas vietu starp kārkliem un priedēm. Talkas dalībnieku uzdevums – izrakt rozes un rūpīgi izravēt visu garo sakni, lai tā nespētu tālāk vairoties. Tiešām brīnamies, cik ellišķīgi ir tā rozīte, tā skaistā puķīte. Tik sarežģīts tas sakņu tīklojums ir, un tagad, kad tev liekas, ka viss jau esi izradis, jau viss ir kārtībā, nē, tur vēl viņai aiziet vienu saknīti, uz citu pusi aiziet. Krokainās rozes, kuras bieži mēdzam devēt arī par mežrozītēm, no citām sugšķirnēm atšķir īpaši biezas lapas. To ziedēšanas laiks ir garš, un neviens vien tautsnieks ir priecājies par to krāšņiem ziediem, bet bērni labprāt nogaršo arī vitamīniem bagātos augļus. Bet nav mazliet žēl ravēt laukā? Ir žēl, bet šodien savādāk skatījumu iedod uz tām lietām, kad katram sava vieta, un viņai šeit nav vietas. Kā RTBS skaidro dabas aizsardzības pārvaldē, roze dzimte nesot tālie austrumi, bet Latvijā tā ievesta pagājušā gadsimta vidū, lai nostiprinātu kāpes. Ir laiki mainījušies. Mums vairs nav ceļojošo kāpu. Tie krasta erozijas procesi, kur kaut kas skalojās, tie ir zināmi, un ir zināmi arī procesi, kur veidojās kaut kādas šīs te akumulācijas zonas smiltīm. Un tur ar tām rozēm šobrīd neko vairs nevar ne līdzēt, ne noturēt. Krokainā roze spēj vēroties gan ar saknēm, gan sēklām, un to izplatību palielina arī putni. Pašais tā jau veido monolīta saudzes, kas apdraud dabīgās ekosistēmas. Ja runājam par Jaunķemeru pludmali, ja, kur tās dabas vērtības nav tik izteiktas, tad šeit mūsu tas galvenais mērķis ir tieši mazināt šo te ietekmi uz rekreāciju, ja, lai paplašinātu cilvēkam pieejamās platības. Izravēto rožu vietā stādīt neko nevajadzēšot, atbrīvoto vietu ieņemšot vietējās graudzāles un ķērpji. Krokainā roze sastopam arī citviet Latvijā īpaši seno mūžu parkos, kad norāda dabas aizsardzības pārvaldē, visur to iznīcināt nevajadzētu, bet noteikti vajadzētu veikt ierobežojošus pasākumus. Pašais krokainā roze visvairāk izplatījusies Papas dabas parkā un Ķemeru nacionālajā parkā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.